varēs to ieviest. Man ir patiesi prieks, ka ir no mūsu sakartu nozars atradies vismaz viens uzņēmums, kuram ir pieticis drosmes nostartēt šajā konkursā. Zināmā mērā izsaukt uguni arī uz sevi. Bet šoreiz es to teicu tiešām ar ironiju, jo es biju gaidījis, ka būs mazliet vairāk dalībnieku. Jo cīņas un strīdi un sarunas ar to, ka šeit var ieviest, ka faktiski mums jau visur ir platjosla, ka šeit faktiski ir ļoti daudz uzņēmumu, kas var sniegt šo te bezvadu internetu pakalpojumu platjoslas. Bija ļoti liels, tikai tad, kad mēs aizējām līdz darīšanai, tad atvainojiet no labi, ka mums, kā saka, ir vismaz viens drosmīgs uzņēmums. Loģiski, kad es priecājos par to, ka vismaz viens monopols atkal ir to sagrūšanai, jo man liekas, ka jūs zināt daudz labāk par mani, kāda ir faktiski internetu pieejamība, kāda Šmīgas kungs rādīja tabulās. Un godīgi sakot, es varbūt neesmu tik liels nozares speciālists, nekad arī nebūšu droši vien. Bet es, godīgi sakot, šaubos par tiem 42% jau tagad. Jo tā situācija Rīgā varbūt ir optimistiska. Tāpat laikā pastīsimies tepat kaut kā Mārupē, vai pastīsimies Vecmīlgrāvī, vai pastīsimies jaunajos Rīgas ciematos. Man nemaz tā aina arī nav tik spīdoša, kaut attālums ir diezgan tūs. Tā kā kādu brīdi atpakaļ es arī kļūstu par lauku iedzīvotājs, ar šīm problēmām ļoti labi saskaros. Teiksim, es arī saskaros kā ministrijas ierēdnis, ka cilvēki raksta vēstules pat no blīvi apdzīvotām vietām, kas ir mazpilsētas, kur izrādās pastāv fenomenāla problēma. Nevar cilvēki pieslēgt internetu, kaut arī ir gatavi par to maksāt. Jo, teiksim, tas pats mūsu lielais cīnītājs par vispārēju taisnību Telekom, par savu pakalpojumu vispārēju pieejamības atvainojumus. Telekoms, teiksim, par internetu ievilkšanu paprasīja 13,000 latu. Un tad, kad iedzīvotājs viņam pajautāja, kā tas viss tā notiks, ok, es esmu gatavs maksāt, es samaksāšu. Bet tad sniedziet man vispārējo mūžu internetu pavēlēt. Nē, tas nedarēs, mēs jums vēl slēgsim. Jūs samaksājat, mēs ievilksim, ka to naudu jums vadu kabeli, jā? Bet mēs vēl slēgsim pie tā kabeļa, tas kabels paliks mūsu, un mēs pie tā kabeļa slēgsim vēl citus lietotājus klāt, jā? Fantastiski attieksmi, mēs gribam, lai kaut kā tas skaidrs mainās, tad varbūt mums kaut kāda vispār pie politika ir nepareiz. Varbūt mēs kā uzņēmumu nemākam paskaidrot tiem iedzīvotājiem, teiksim, kādas ir viņa tiesības, kādas ir viņa iespējas. Un teiksim, burtiski pēc šāda teksta, iedzīvotāji nolaižās loks, viņš negrib redzēt šo internetu, ka tā nav. Tāpēc es ļoti liekas cerības uz jauno ambiciozu uzņēmumu. Es cerēsim vismaz vienu lietu novadīs līdz galu Latvijā, kas būs tiešām platjoslas pieejamība vismaz 80% teritorijas. Ministrija savu konkursā ir izdarījusi, ir daļēji, fiziski daļēji virtuāli radījusi iespēju izveidot vairumtirdzniecībai piedāvājumu, tā sakot, platjoslas piekļuvu punktu izveidošanu. Protams, ņemot vērā to, ka pieejamie finansu līdzekļi bija ļoti maz iedalīti, tad arī projekta rezultātā pilnīgi iespējams, ka tiks nomāktas līnijas gan no Latvijas dzelzceļa, gan no Latvijas, gan arī citiem operatoriem. Karškungs, jūs pareizi minējāt, ka ir kaut kāda atzara. Jā, Latvijā katrā reģionā mēs varētu uzskatīt, ka ir vismaz pa 2 maģistrāliem tīkliem, bet ir tikai viens tīkls pa visu Latviju. Rezultātā izlīdzēties ar atzaru, tā sakot, sitēšanu kopā vienkārši tad būtu diezgan sarežģīti. Bet to, ko mēs ceram, ka tieši tas, kas uzvarēja konkursā Telekom Baltijas, spēj sadarboties gan ar Baltkumu, gan ar Latvijas dzelzceļu, gan ar Latviju, gan arī ar Tele2 iespējams, tur iespējams. Un radīt šo te vismaz virtuālajā vidē alternatīvo maģistrālo platjoslas piekļuves punktus. Un
Un vēl es vēlētos precizēt vienu tādu niansu. Mēs runājam par platjoslas internetiem un vēl nezinu, kādu ļoti pieņem. Nav platjoslas internetu, ir internetu piekļuves pakalpojums, kas ir elektronisko sakaru pakalpojums. Un ir tehnoloģiskais risinājums platjosla. Un šis attiecinājums, ka šodien mēs faktiski nevarētu izmantot un runājam, ka mums nav. Projekts realizē fiksētu pieslēgumu. Šodien mēs tikko bija Grieķijā, un Grieķijā praktiski par platjoslu uzskata arī 3G risinājums. Tas ir mobilais. Un, ja mēs tā šodien skatāmies, Latvijā mums šodien arī ir visur pieejams platjoslas pieslēgums. Jautājums tiešām ir cenā. Cik tas maksā? Un tas, ko dos šis projekts rezultātā būtu cenas kritums strauši. To, ko es prognozēju, tāpat kā mobilajā tīklā notiek karš, cenu karš starp 3 operatoriem, tad arī šī tirgu platjoslās sāksies praktiski reāls cīņa par to, kurš vairāk šo pakalpojumu pārpus.